Zolitūdes traģēdijā cietušajiem saziedot jau vairāk nekā 600 tūkstošu latu, bet lielākā ziedojuma vācēja Ziedot LV pārstāvi pauž satraukumu, ka trūkst informācijas, lai šo naudu nodotu bojāgājušo tuviniekiem. Arī labklājības ministrija apstiprina datu aizsardzības likuma dēļ apzināta ar traģēdiju saistītos, kam pienāks kompensācija ir grūti. Tikmēr arvien vairāk parādās viltus cietušie, kuri mēģina iedzīvoties uz traģēdijas rēķina. Plašāk skaidro Anete Bērtuli. Pēdējās nedēļas laikā internetā parādījušies daudz un dažādi aicinājumi ziedot Zolitūdes traģēdijā cietušajiem. Piemēram, sociālajā tīklā Facebook kāds pāris ievietojis paziņojumu, ka gatavs dāvināt dzīvokli. Kādai sievietei, kas traģēdijā zaudēja meitu, ja viens cilvēks saziedos valsts nodevai. Pēc žurnālistu mēģinājuma sazināties ar šo pāri, lietotāja profils Facebookā tika dzēsts un arī uz norādīto telefonu numuru vairs neviens neatbildēja. Arī Ziedot LV birojā jau vairāki upurit kā radinieki mēģinājuši saņemt kompensāciju, bet izrādījušies viltvārži. Tāpat klējo dažādi privāti konti, uz kuriem lūgts aicināt ziedot, un mēs neviens nevaram pārbaudīt, vai tas ir tiešām cietis cilvēks, vai tas ir kāds, kurš izmanto. Saziedoto naudu Ziedot LV izmaksā bojāgājušo bērniem un laulātajam draugam. Kopumā apzināti 83 šādi cilvēki. Katram pienāks 4,5 tūkstoši latu, bet tos pagaidām saņēmuši tikai tie, kas paši pieteikušie Ziedot LV birojā. Biroja vadītājs skaidro, ka Ziedot LV vērsušies dažādās ministrijās un citās institūcijās, bet datu aizsardzības dēļ sīkāku informāciju par cietušo tuviniekiem neviens nesniedz. Mums neko citu nevajag, kā tikai... Lai līdz šim cilvēkiem nevajag datus, bet vajag saskaņot un ātru rīcību. Jautājums ir, vai mēs zinām, kas ir cietušie. Ja jūs zinat šos te mirušo ģimenes locekļus vai cietušo ģimenes locekļus, lūdzu paziņojiet, ka sabiedrības palīdzība, sabiedrības ziedojumi, viņus gaida Ziedot LV birojā Barona ielā 59-61. To, ka ir problēmas, sasniegt bojāgājušo tuviniekus apstiprina arī labklājības ministrijā. Bet lai bez aizķeršanās tiktu izmaksāti pabalsti, kurus bērniem, kas traģēdijā zaudājuši vecākus līdz viņa pilngadībai solījusi Maksima, labklājības ministri Ilze Viņķele aicinājusi tam atvēlēto summu ieskaitīt valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras budžetā tam speciāli izveidotā kontā. Atļaušos to apgalvot, ka Maksimas reputācija nav pārāk augstu vērtējuma šobrīd un kas ar šo uzņēmumu notiks pēc šīs traģēdijas, kāda būs civila prasības vai viņi spēs savu darbību saglabāt, tas ir liels jautājums. Līdz ar to tas būtu tikai nodomu nopietnības apliecinājums. Bet viņi paši ir izteikuši gatavību tiešām visu šo summu arī uzreiz ieskaitīt? Nē, protams, jo viņi ir izteikuši gatavību veidot sabiedrisku fondu. Šeit gan man uzreiz nāk prātā doma, ka visticamāk šis sabiedriskais fonds varēs pretendēt arī uz nodokļu atlaidēm. Ministri arī aicina tos, kas nevēlas riskēt, ka viņa ziedojums nokļūt krāpnieku rokās, skaitīt naudu uz zināmiem un pārbaudītiem kontiem. Oficiāli ziedojums šobrīd vāc biroja Ziedot LV, Rīgas Dome, Bērnus SOS ciematiņš un Latvijas iekšlietu darbinieku arotbiedrība. Viņķele gan aicina krāpšanas gadījumu dēļ nevairīties vērsties pēc palīdzības tiem cietušajiem, kas traģēdijas ietekmi sākuši apjaust tikai tagad. Var palikt trauksmes sajūta. Viņiem grūti palaist no saviem tuviniekus. Viņi satraucās. Nu, vai viss ir kārtībā, zvana daudz biežāk nekā parasti. Ļoti svarīga lieka, tai ir naktsmiers. Ja cilvēki pamostās nakts vidū, domā, nevar aizmigt, ierīt kaut kādus murgus. Psihologi arī skaidro, ka pirmajam šokam nu jau vajadzētu būt pāri, un ja cilvēks jūt, ka neizdodas pilnvērtīgi pieslēgties ikdienas notikumiem, vajadzētu vērsties pie profesionāļa. Jāatgādina, ka pēc traģēdijas ļoti daudzi psihologi savu palīdzību piedāvājuši bez maksas. Anita Bērtulingus, Graudiņš, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.